raidījumu otrajā sezonā veidojām sižetu par beigto logu sagatavošanās procesu. Runājām to, ka varētu būt arī uzvara, un sezona ir sākta ar uzvaru, laikam jābūt lietu laimīgiem. Jā, nu tieši tā. Nu, paldies, ka jūs uzfilmējāt šo sižetu. Jā, paldies, ka gāja runa par uzvaru. Nu, teiksim tā, nu, mums bija ļoti svarīgi iesākt sezonu ar uzvaru, jā, jo nu, nezinu, pirmkārt, lai iegūtu pārliecību, otrkārt, lai saprastu, ka mēs tiešām varam būt konkurētspējīgi šajā līmenī. Jā, protams, bija uztraukums gan man, gan Čaļiem, un kaut kur mēs tam uztraukumam arī pāri netikām, jo bija ļoti daudz varbūt nepareiz lēmumu gan uzbrukumā, gan aizsardzībā, bet nu, uz to visu var pievērt acis, tāpēc, ka bija cīņa no pirmās līdz pēdējā minūtē, bija cīņa pa katru laukumu centimetru. Jā, varbūt es, tā kā es teicu, netika pieņemt pareizie lēmumi, bet nu, cīņas par atdevu un gribas spēks bija, un tas šī brīdī ir galvenais. Jā, tad pārējās lietas varbūt nomierināsimies, sapratīsim, jā, ko es varu gaidīt no spēlētājiem, un spēlētāji sapratīs, ko es no viņiem gribu. Jā, pieslīpēsim tās lietas un iesim uz priekšu, bet nu, galvenais, ka komandā ir raksturs un ir gribas spēks. Principā materiāls ir tikai jāstrādā? Protams, un to es arī Čaļiem teicu, ka, nu, kad redzot šo sagatavošanās posmu, redzot, kā viņi strādā treniņos, jā, redzot to, ko viņi darīja pārbaudes spēlēs. Un pirmsezonā es varu ar pilnu atbildības sajūtu teikt, ka mēs esam pilntiesīgi LBL1 dalībnieki, jā, un ceļu tiešām negriezīsim nevienam, cīnīsimies, nu, un pārējo radīs laiks. Jā, tād, nu, tas viss ir panākams tikai smagu darbu treniņu. Kopoši svētki jūs mājās debija, vēsturiskā debija un uzreiz uzvaru un skaistu uzvaru godam nopelnīti. Kādas sajūtas? Nu, sajūtas lielisks, ko var vairāk vēlēties, domāju, tā ir lieliskā dāvana faniem, kas bija atnākuši šodien diezgan kuplā skaitā un svētki visai Ogrei. Jo tošām vēsturisks brīdis, pirmā spēle augstākajā līgā un uzreiz jau pirmā uzvaru un ko vairāk var vēlēties. Arī vietējās basketbola skolas audzēksnes Rikards var noteikti palapoties ar kaut ko. Noteikti ļoti lapojos ar savu komandu. Pirmkārt jau, kad bija ļoti liels cīņaspars, ļoti liela vēlēšanās uzvarēt un par cik pirmsezonā mums bija nu, diezgan smagi gāja nevienu uzvaru, tad nu, šodien mēs tā visi sanācām ģērbtojā un sapratām, Džek, mēs varam un mēs gribam un sākam no jauna un lai šis sākums būtu sākums, kā es jāsaka, turmākais sezonē. Ar pilnu klāts ar uzvarām, protams. Mēs jau uzreiz pieķērāmies klāts statistikai un redzējām, ka 18 punktiem katram abi līderi šodien. Jā, tu baidi daudz piebilst. Komanda uzsējās, treneris uzsējās. Tāpat tika aizmest daudz garām, bet galvenais būt pārliecībai par sevi. Un es zinu, ka var iemest, Rihards zinu, ka viņš var iemest, tāpēc arī mēs metam. Ja mēs... Jā, es zinu, ka Mārcis var iemest. Tāpēc domāju, tas arī ir treneris arī to gaido mums, ka mēs nesīsim pienesumu gan punktos un gan aizsardzībā. Tā kā, bet tas nebija tikai mūsu tīri individuāli, mūsu komanda dalījās ar piespēlēm. Tā kā spēlējām kā komanda, tāpēc kādam vairāk, kādam mazāk, bet nu, kopumā komandas uzvar. Kas būs noteicošais faktors, lai šī veiksme turpinātos? Nu, noteikti saglabāt vēzes galvas, neiegrimt kaut kādā eforijā par to, kad ir izcīnīta tā pirmā uzvara. Ir jāskatās acīs patiesībai, neesam mēs favorīti, bet nu, kā jau jūs redzējāt šeit, tad izlikām mēs īstenībā nu, praktiski visu, un to mēs, protams, arī turpināsim. Arī ar pārējiem pretniekiem cīņas par komandas salietētību un uzcēšanās viens otram. Gribētu vēl piebilst, ka ir daudz, kur mums strādāt vēl. Nebija šitā viennozīmīga mūsu labākā spēle. Jā, uzbrukums bija labs, bet aizsardzība nebija pavisam līmenī. Tā kā mums ir vēl daudz, kur pielikt un tā kā jāstrādā vēl daudz. Atbalsts bija fantastisks ne tikai no ģimenes un draugu puses, bet arī no vispār Ogrēniešiem kā tādiem. Bija vienkārši fantastiska atmosfēra, bija prieks spēlēt, prieks, kad esmu, kā teikt, Ogrēnietis, kad es varu būt daļa no šīs komandas. Un, nu, sastais spēlētājs būs, ar sasto spēlētāju Ogrēni būs jārēķinās nopietni, jebkuram pretiniekam. Tā ka redzēsim, kā mums ies turpmāk, bet paldies faniem, protams, par, kad atnāca un cerams, ka būs vēl pilnāks tribīns arī turpmāk. Lai LBL1 saturās Ogrenāk. Noteikti. Nevienam ceļu negriezīsim, kā treneris teica. Labi, paveic. Paldies. Kā ir grūti atbalstīt, vai ne, komandu? Nu, 40 minūtes smagi, jā. Tas prasa gan enerģijas daudz un visu pārējo. Nu, jā, un pirmā spēle, balss vairs nav, roka jau sāp, bet jādod mizā. Un tas viss tikai pēc 20 minūtēm.
vai 20 minūtēm, jā. Kā tu otrā puslaikā izturēsi? Nekas, padzersies ūdeni, nezinu, atpūtīsies un dos tālāk, nezinu, uz emocijām droši vien. Te bija ir ne tikai BK Ogre LBL1, bet arī tev kā līdzjutējumu LBL1 atbalstot vietējo komandu. Nu jā, tas tikai priecē, jo vairāk līdzjutēju, jo interesantāk, jo skaļāk, jo emocijām bagātāk. Forši. Nav interesanti vienam pašam visu laiku, tikai BK Ogre. Es labi, ka brauc līdz līdzjutēju maliču. Kur ir asistents klāt? Juri. Kā ir? Nav grūti atbalstīt? Protams, ka ir. Ko tev prasa atbalstīt komandu? Sist bungas un kliek? Man tas prasa sirdī prieku par uzvaru. Kļūt par sasto laukumu spēlētāju laikam tomēr ir prieks. Nu, liels prieks, jā, un vēl lielāks prieks, ka, nu, ka tie punkti tiek gūti un viss notiek. Emocijas labas. Labi, nu, jums var novēlēt tikai izturību un saudzējiet savus balsts aicis. Paldies. Un tagad par to neoficiālo sastāv spēlētāju statusu. Vai izjutāt šodien? Protams, ka izjutām, un varbūt tas bija, nu, tā kā Mērkungs arī minēja, Jā, kluba prezidents Mangoļkungs, kad ļoti bieži šie fani izšķir spēles likteņi, jā, un šoreiz mēs tiešām spēlējām mājās, jā, bija mājas sajūta un bija fantastisks fanu atbalsts, un tas mūs dzina uz priekšu, tas mums neļāva, un, teiksim tā, neļāva atslāpt, neļāva nokārt galvas, varbūt kaut kādos brīžos, kad kaut kas negāja, kaut kas nesanāca, jā, viņi zina mūs uz priekšu, un es ceru, ka tā būs arī visa sezona. Nu ko, gāzes pedāls ir grīdā, tie atliek vēlēt veiksmi. Paldies, paldies. Veiksmi mums noderēs. Paldies, paldies. Šāds trešās sezonas starts. Pavadījām Latvijas rītājas atpūtā. Kopā ar BK Ogre piedzīvojām vēsturisku brīdi Latvijas basketbolā. No šāda paša viļņa arī turpināsim šo sezonu. Esiet sportiski un veseli un izaiciniet sporta pasauli kopā ar pieķerti sportojot. Tiekamies! Atāp!